man patīk, ka viņi to darīja. Tas, kas tur ir. Jā. Tas putnu biedēklis arī. Pareizi. Jā, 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 tā pārgriezīšu un nē, tā būs stulbi. Tāpēc, ka tā ir kā, kā atbildi jautājumam un kā jautājums atbildēji, jo vesela sērija, kas nokļuva mūsu albuma veidolā, un tāpēc likās ļoti loģiski, ka šodien mēs atbildam Džemas mākslas darbam un radām savu skaņu atbildi tam. Un, un ja man prasītu to recepti, kā vecam kļūt jaunākam, domāt līdzi jauniem un meklēt sevi tās jaunas izteikšanās spējas. Nu, pavisam vienkārši. Un tad kaut kā celiņu vidū ir tāds absolūts klusums, un tad sākās kaut kā tāds miers, un daudz lēnāks tas skaņdarbs ir. Viņš nav tik haosains, viņš paliek ļoti, ļoti tīrs. Cilvēki ir sasēdušies ļoti tuvu, un viņi ir sasēdušies pret viens otru. Un ka arī cilvēki tikai skatās vienu uz otru, bet tāpat laikā skatās tur. Наверное, всю свою жизнь я пытался находить какой-то симбиоз, скажем так, и художественного искусства, и музыкального, и идти куда-то еще дальше. Gribējās, tā kā, lai ir iespēja tā kā apsēsties, noklausīties skaņdarbu. Nu, man personīgi vienkārši patīk bieži vien apsēsties un blendst virsū darbam. Un tad tu vienkārši tā kā sēdi, skaties un īstenībā jau samērš neskaties te kur. Vienkārši, lai ir iespēja arī tikai vienkārši atgriezties pie skaņā klausīties. Jā, tur bija vairākas glāzes. Nezinu, kādēļ. Es arī neprasu sev pēc iemesliem, kādēļ šī glāze man piesaistīja man uzmanību. Ar kaut kādu savu īstumu, ar kaut kādu savu patiesību. Vispār, kad es skatos, ja mēs runājam par glāzenām, tad viens tāds kritērijs, ne kritērijas, ir, vai es labi justos tajā pasaulē, ko mākslinieks man piedāvā, vai es tur vēlētos būt tajā. Liekas, ka tieši šis gadsimts ir, 21. gadsimts liek dot speciālu stimulu nodarboties ar glezniecību.
gan arī tā kā Lego tiek iedots, teiksim, jebkuras mākslas instrumenti, jā. Formu un klucīšu veidā atliek tikai salikt, tas pats mūzikā notiek, jā. Tas pats notiek arī vizuālajās mākslās, un visi tas tā notiek. Jā, bet tas īstais, tas īsti tā dzīvība, jā. Piemēram, ja es skatos glēzumu, man vajag, lai viņi man uzrunā, man vajag just, ka tur notiek kaut kāda dzīvība, ka tur ir stāsts, ka tur ir vēstījums, ka tas ir dzīves, ka tur kaut kas notiek, ja? Tur notiek kaut kas, kas man kaut ko vēst, pavēst, ja tas tur nav, tad, ak Dievs, ak Dievs. Mūsu māja. Aizvien tā. Glēdzi kalkola. Daina. Riņķa. Mūsu māja. Tiekamies izstādē. No augšas teikšu atklāt. Šis darbs nav mainījies, jo es viņu jūtu. Es viņu jūtu pat skatoties uz viņu no aizmuguras. Savu šo glēdzi es jūtu, kā tuvojas rudens. Es nācu no aizmuguras, jā, es jūtos kā rudens jau. Es jūtos, es redzu, es esmu rudens. Un es esmu atnācis. Lūk, viņš arī ir. Novakars, kopā būšana un zeme. Bet zeme tādā ļoti plašā izpratnē. Māte zeme, pat kaut kādā ziņā varētu teikt. Mājas. Glāzes nosaukums arī ir mūsu mājas. Aha, oh. Vizualitāte man ļoti daudz stāsta par mūziku un liek mūzikai skanēt manā galvā. Man patika šī te, šis te faktiski, jā, šis te rāmis, kura ietveros, man bija kaut kas muzikāls jāiztēlojas, skatoties uz konkrētajiem darbiem. Tanīpat laikā, ja šis darbs stāsta priekšā pārāk daudz, tad es patiešām sāku justies ierobežots. Bet ja šis darbs atstāja kaut kādu brīvību pavisam, pavisam subjektīvai interpretācijai tam, ko es redzu, tad es jūtos nevis ierobežots, bet jūtos gluži otrādi tā, it kā manu iztēli stimulētu kaut kas, kas liek manai iztēlē būt tādai, kādu es to vēl neesmu iepazinis. Un arī pirksti viņiem visiem ļoti gari, jo tā kā šīs vietas viņš ir ieglasinājis ļoti asi. Viņš skatās, ka tu vienkārši turpinās tie pirksti garāki.
Mums viņa nevar pēkšņi izdomāt likt kādam dejot kaut kādiem, nezinu, astoņām kājām, jo viņš nav astoņu kāju. Pašlaik vienīgais, kas var padejot, ir cilvēks, cik es zinu. Vai arī kaut kāds izmocīts lācis cirkā. Es nezinu, tas viss kopumā atgādina kustību ziņā ar Joy Division to Vāciju. Nezinu, kaut skaņu viļņus. Šeit gribam, ja tiek nav skaņu viļņi, tad tā ir kaut kā neredzamā viļņi, kas tiek sūtīti un kustina starus, pieņemsim tā. Un kopumā tas viss, jā, kaut kas uz ko skatīties visu skaņdarbu laiku, jo tas lēnas kustas diezgan neparedzami. Līdz ar to ir tā kā, nezinu, American Beauty bija tas kadrs ar lidojošo plastmasas maisiņu, ko var skatīties stundām ilgi. Es domāju, ka mēs jau no trījiem ozola arī patika, bet laikam no trim atstājām divus. Divus, un tad no diviem izdomājām, kuru atstājām. Mm. Nu, paliekam pie darba. Mm. Paliekam. Sveiki. Šaus par pīstu. Iesaiņojiet. Viņiem tas viss tā strādā arī, kad viņi tur lien ar tiem lukturīšiem un tajā pazemē kaut ko uzķer, kaut kādu āderi un tad baigi tur uzreiz tiek viss daudzīts un tā, nu šajā gadījumā nebūs daudzīts, bet nu. Viens no tiem čaļiem, kas tajās raktuvēs strādā, viņš pateica tādu interesantu teikumu, ka viņš ir vispār baigi priecīgs par to visu, ko viņš dara, jo viņš iznes no tumsas gaismā tos dārgakmeņus, un nu, viņš tā kā piedalās tajā, viņš apzinās, ka viņš dara kaut ko labu, jo pateicoties viņa darbam, tiks nu, radīts kaut kas skaists.